Re! Viss ēters ir te! Brīdī, kad termometra stabiņš tuvojas 30 grādu atzīmē, ūdenī labprāt atveldzēties vēlas nevien cilvēki, bet arī mūsu četrkājainie draugi suņi. Tomēr ne visur tas ir iespējams. Piemēram, Jūrmalas pludmalē ar suni doties pastaigā vai kopīgi nopeldēties nebūs iespējams. Mēs aizrādām to, ka peldvietās atrasties ar suni ir aizliegts suņiem. Un to nosaka Jūrmalas arī saistošie noteikumi. Cilvēkam izskaidrojam, ka šāda atbildība, par ko ir paredzēta, ja, un attiecīgi, nu, pārsvarā tas pietiek ar mutiskā aprobežojās, ar mutiskā aizrādījuma cilvēks ņem vērā un tagad praktiski vienmēr dodās projām. Jūrmala arī atsaucas uz ministru kabineta noteikumiem, kas aizliedz peldvietās atrasties mājdzīvniekiem. 25 km garā posmā no Lielupes līdz Jaunķemeriem ir izveidotas 11 oficiālas peldvietas. Lai gan ne visa šī zona juridiski skaitās kā peldvieta, aizliegums tomēr ir spēkā visā pludmales garumā. Jūrmala ir kūrorta pilsēta. Nu, tādēļ šis aizliegums ir vērsts uz sabiedrības kopējām interesēm. Mums tomēr ir jānodrošina, lai iedzīvotājiem pilsētas viesi varētu atpūsties tīrā, drošā pludmalē un tīrā, drošā vidē. Pavisam citādāk pie ir Saulkrastiem, kas arī ir kūrorta pilsēta. Šeit ar suņiem visi ir laipni aicināti. Suņiem draudzīga pilsēta, bet lai šī draudzība rastos un varētu to nostiprināt, protams, ka ir visiem dalībniekiem, kas apmeklē pludmali, ir jābūt cieņai vienam pret otru. Pludmala iedalās divās daļās. Viena daļa ir peldvieta, tātad tā ir arī zilā karoga pludmala, peldvieta. Tieši tad šajā peldvietā suņi atrasties nedrīkst. Savukārt pārējā teritorijā, kas ir vienkārši pludmala, suņi atrasties drīkst, tikai pavadās, tas ir galvenais noteikums. Tādējādi Saulkrastos ar suņiem nedrīkst pastaigāties un peldēties pašā pilsētas centrā, kur atrodas oficiālā peldvieta. Pārējā pludmalē ar suņiem drīkst atrasties līdzņemot maisiņu, ja nu gadījumā dzīvnieks nokārto savas dabiskās vajadzības. Līdzīgi pie ir Rīgai. Oficiālās peldvietās ne, pārējās jā. Ja ir runa par jūru, tad pie jūras suns Rīgā atrasties drīkst tikai pie pavadas, jo attiecīgajā vietā ir dabas parks pie jūra. Tikmēr Jūrmalas domē norāda, nav gluži tā, ka ar suņiem pilsētas teritorijā karstā laikā nav ko darīt. Jūrmalas pilsētas administratīvajā teritorijā ir pietiekami daudz zaļo zonu, kāpu, mežu, kur ar suņiem drīkst staigāt, tāpat arī ir izveidotas Lielupes krasta atpūtas vietas, kur tieši ir atļauts ar suņiem uzturēties un arī suņus peldināt Lielupē. Suņu saimnieki pirms došanās uz pludmali tiek aicināti iepazīties ar katras pašvaldības noteikumiem internetā vai zvanot uz informācijas centriem, lai pasargātu sevi no nepatīkamiem pārsteigumiem. Ulds Birziņš, Edgars Bite, Roberts Pelītis, Latvijas televīzija.